Labdien, es esmu Laura Šīrante, un šodien uz sarunas esmu aicinājusi kultūras un sporta nodaļas vadītāju Oļģertu Lēnieku. Labdien. Un kultūras metodiķi Armandu Leimani. Labdien. Paldies, ka aicināji. Prieks jūs redzēt. Kungi, man uzreiz jautājums Oļģertam. Zinu, ka šobrīd novadā notiek kultūras attīstības stratēģijas izstrāde. Kas tajā būs ietverts? Nu, tā īsi pastāstiet, lai mūsu novadnieki arī ir lietas kursā par to. 21. Gada decembrī tātad tika pieņemta tātad Ropažu novada pašvaldības ilgspējīgas attīstības stratēģija 30. līdz 38. Gadām. Un arī šai stratēģijas ietveros tika apstiprināta arī tātad rīcības programma no 22. līdz 28. Gadām, kur arī tika ietverti šie te nozaru jautājumi izglītībā, kultūrā un sportā, tātad šie prioritārie jautājumi, kuri būtu jārisina, jāaktualizē un sekojoši deputāti pēc šī te lielā strateģiskā dokumenta pieņemšanas lēma, ka ir nepieciešams izstrādāt nozaru vidējā termiņa nozaru attīstības plānojums izglītībā, kultūrā un sportā. Un par kultūras šo te strateģijas attīstības plānojumu runājot, tātad šis plānojums ir definēts tātad laika termiņam no 24. līdz 28. Gadam. Un darba gaitā, uzsākot šo te plānojumu, mēs organizējām vairākus arī tādus ievadu seminārus, arī tā skaitā kultūras centra darbiniekiem, arī biblioteku vadītājiem un arī kultūras jomu saistītajiem cilvēkiem, lai varētu, nu, kā lai saku, uzsākot šo te plānojumu, jau virzīties mērtiecīgi uz priekšu. Un attiecīgi arī mēs iesaistījām šajā te darba grupās arī, kā es jau minēju, biblioteku vadītājs, kultūras centru vadītājs, arī dienas centru, multifunkcionālo centru un radošos attīstības centru vadītājs, un arī viņi nes savu pienesumu. Tāpat mēs arī iesaistījām mūzikas mākslas skolu administrācijas, jo arī viņi organizēja, nu, pietiekami daudz kultūras aktivitāšu. Nu, un šā brīža situācijā šis strateģiskas attīstības plānojums ir rezultējies ar pirmās redakcijas apstiprināšanu. Aktualizēt būtiskākie jautājumi, kas skar gan kultūras, teiksim, politikas veidošana pašvaldībā novadā, gan arī, teiksim, aktualizēti jautājumi, kas skar arī kultūras infrastruktūru, nepieciešamā kultūras infrastruktūra. Kā rezultātā tā tad ir izstrādāta pirmās redakcijas kontekstā, tad arī šī strateģiskā daļa, tāds analītiskais redzējums un pārskats, kā arī izstrādāt tā saucamā SWOT analīze, kur ir fiksēts, teiksim, nu, tādi varbūt tās problēma jautājumi, kur ir fiksēti arī, teiksim, to iespējami risinājumi. Un gala rezultātā ir arī taps tātad rīcības, detalizēts rīcības plāns līdz 28. Gadam. Un no būtiskākajiem jautājumiem, kas varbūt ir aktualizēts šajā te strateģiskās attīstības plānojumā, nu, varētu teikt tā, kad definētas, teiksim, vairākas prioritātes, tai skaitā tātad aktualizēts jautājums par vienotas kultūras norešu plānošanas platformas izveidu. Tāpat tās arī, nu, šeit ir akcentēts arī nepieciešams arī, kas attiecās par kultūras aktivitātēm kā tādām. Uz šobrīd ir vitāli jādomā par šo unikālo, varbūt, piedāvājumu tieši mūsu Ropažu novadam, jo, nu, tas ir nepieciešams, lai varētu piesaistīt interesējošos, teiksim, šī pasākuma, kāda no lielajiem pasākumiem, dalībnieks arī, kā es jau minēju, ar Latvijas, varbūt arī starptautiskā līmenī. Lai mums varbūt pietrūks līdz šim šīs te ambīcijas, uz to mums ir jāiet. Kas attiecās uz amatieru mākslas, teiksim, spektru, tad arī šis sektors tika analizēts, un esam arī nonākuši pie tādiem kopsaucējiem, kas būtu nepieciešams, teiksim, amatieru mākslas kolektīvu piedāvājumu dažādošanā. Jo šābrīd šī situācija ir tā, kad
nu, mums ir pietiekami daudz deju kolektīvu, koru, vokālu ansambļu, bet šobrīd mums ir tikai viens folkloras kolektīvs. Mums šobrīd akūti pietrūkst varbūt amatieru mākslas kolektīvu, ir tikai viens šā brīža situācijā, Ulbraks Pērlē darbojās. Tu gribēji teikt tieši teātris, amatieru teātris? Amatieru teātris, jā. Tāpat tās arī ir nepieciešams arī novada mēroga, teiksim, kolektīvi, kas pārstāv visu veselu novadu. Un piemēram, nu, akūtas problēma varbūt reizēm ir ar pūtēju orķestri, mums ir nepieciešams, mēs par to domājam. Arī ir veikts iestrādes jauniešu simfoniskā orķestra izveidē, jo pamats jau ir Garkalns mākslas pamats skolā, kur šis kolektīvs jau ir pierādījis sevi. Un šā brīža situācijā jau šajā kolektīvā lielākā daļa jau darbojās arī absolventi. Un arī mums ir citu mūzikas mākslas skolu absolventu vēlme piedalīties šajā šādu kolektīvu izveidē. Kas attiecās par pasākumiem, tad bibliotekas mums ir ļoti, ļoti aktīvas pasākuma organizēšanā un piedāvājumā. Un, protams, kad kā prioritāte arī ir sadarbība ar nepieciešama sadarbība, pastāvīga sadarbība ar jaunajiem lasītājiem, lasīt prasmes jomā, izglītošanā un vispār bibliotekām būtu jāveidojās par tādiem, no kā lai pasaka, komunicēšanās, socializēšanās centriem, nodrošināt tādu labbūtības sajūtu un vēlmi būt šajās telpās modernās aprīkotās, kādas ir arī šeit Ulbrukas bibliotekā. Tā kā mums ir vēl diezgan tāls ceļš ejams, lai mēs šos jautājumus atrisinātu, bet mēs šos jautājumus risinām un domājam, tā kā es ceru, ka arī biblioteka jomā mēs arī atradīsim iespējas un budžeta līdzekus, lai varētu pakāpeniski bibliotekas iekārtot, kas būtu tiešām mūsdienīgas un apmeklētājiem patīkams. Arī kultūras turisma sektoru mēs nedaudz paanalizējām un sapratām, ka ir nepieciešami izstrādāt arī kultūra turisma attīstības koncepciju, kā atsevišķi dokuments ar attiecību izpēti, jo tur ir kultūra vēsturiskais mantojums, tur ir kultūra turismas, tur ir industriālais kultūra turismas, kas ir iespējams arī, piemēram, Valgaža Zelzbetona konstrukcija rūpnīcā, kur mēs arī varbūt līdz šim neesam domājuši par šo te. Un tiešām ir jāizstrādā būt arī šie turismi piedāvājumi maršruti, ar konkrēto izglītojošu arī funkciju. Tas viss ir aktuāls un nepieciešams. Vēl viena joma, kas ir novada pētniecības sektors, arī to mēs esam analizējuši un sapratuši, ka ir nepieciešams arī izstrādāt attiecīgu koncepciju, kādā veidā apkopot šos novada pētniecības materiālus sasaistē ar iespējamo novada muzeja izveidi un arī tādas digitālās muzeja ekspozīcijas izveidi. Tā kā mēs saistībā ar bibliotekām arī domājam par šo bibliobusa pakalpojumu ieviešanu iedzīvotājiem, jo mums ir 29 ciemi un ja neskaitam vēl mazciemus, kur, teiksim, šie te bibliotekārie pakalpojumi šobrīd varbūt īsti nav pieejami, varbūt tās arī tuvāk dzīves vietām. Līdz ar to ar bibliobusa šo te projektu mēs varētu šo te piedāvājumu dažādot un piedāvāt arī šo bibliobusa pakalpojumus arī šīm iedzīvotāju kategorijām. Tā kā jautājumi ir daudz. Mēs centāmies šajā te rīcības programmā šos jautājumus fiksēt un iekļaut. Jācer, ka mums izdosies. Un tad attiecīgi uzreiz nākamais jautājums, kādi šobrīd ir tie kanāli, kā iedzīvotājs var uzzināt par kultūras norisēm novadā? Tās pavisam noteikti ir, tā ir mājaslapa,
Tas ir ar jums ar sabiedriskām attiecībām sadarbībā. Tad ir Facebook konti kultūras centriem, kuros ievieto savu informāciju. Nu, un tad, protams, ir šīs te iespējas, ko piedāvā arī atsevišķi mākslinieki, kuri informē savos kontos par pasākumiem, kuros viņi piedalās. Kādi pasākumi, kādi lielākie pasākumi ir gaidāmi novadā šovasar? Kurus noteikti ir vērts apmeklēt un ieteikt apmeklēt citiem? Es uzskatu, ka šis jautājums man būtu jāatbild tā, ka uz visiem pasākumiem būtu vērts atnākt un paskatīties gan uz mazākiem, gan uz lielākiem. Bet, ja mēs runājam par lielākiem notikumiem, tad, protams, tā ir ielīgošana 21. jūnijā, kas ir plānota Vangažu pilsētā, 23. jūnijā ir Ropažu parkā un arī Līgo parkā būs gan uzvedums, gan arī dejas, protams, pēc tam. Tas tātad par Līgo svētkiem, nedaudz pēc Līgo svētkiem 6. jūlijā ir Ropažu novada svētki. Jāteica, ka šogad šie svētki būs tādā nelielā formātā, bet svētki būs, un svētkas mēs svinēsim Ulbrukā visas dienas garumā. No rīta pie Ulbrukas pērles būs gan tirdziņi, gan atrakcijas un pasākumi bērniem, galda spēles un amatieru mākslas koncerts. Arī dienas garumā no 1:00 līdz 5:00 būs pie Ulbrukas pērles. Savukārt vakarpusē būs koncerts, kurā piedalīsies mūsu novada populāri iedzīvotāji, populāri mākslinieki Jānis Stībels, Olga Jecka un Kristīna Prauliņa ar Raimondu Macertu pavadošo grupu. Dziedās mums zināmas dziesmas, lai mēs visi varam dziedāt līdz. Un pēc tam būs arī Zaļumballe ar grupu Deficīts, kuras solists ir šarmantā kino zvaigzne no filmas Ja nebūtu šī skuķa. Tātad pasākumi galvenokārt notiks Ulbrukā. Mēs šajā gadījumā par novada svētkiem, jā, šogad novada svētki tiek akcentēti tieši Ulbrukā. Savukārt jau pēc tam ir citi notikumi, kas ir Brīvdabas kino nakts Garkalnas pagastā vairākos ciemos, un augustā ir Ropažos būs Interbusuļu solo koncerts, un savukārt dodoties uz skolu. Sadanlaids būs Vangažu strauta pļavā. Vai šiem pasākumiem, kas notiks kādās konkrētās vietās, ir plānot arī kādi autobusi, piemēram, no citām novada vietām, piemēram, no Ropažiem uz Ulbruku vai no Garkalnas uz Ulbruku, lai pēc iespējas vairāk cilvēku varētu izbaudīt svētku pasākumus? Jā, šis ir patiesībā ļoti būtisks jautājums, un šeit būtu jāsaprot, ka tā ir jau tāds iekšēji, ja var teikt, noteikumi pašvaldībā, ka šādus autobusus organizē, bet šādus autobusus organizē pagastu pārvaldnieki. Tātad iedzīvotājiem ir vēlme doties uz kādu no šādiem pasākumiem, tad pavisam noteikti viņi drīkst griezties pie saviem pagastu pārvaldniekiem. Un, jā, tātad par transportu pieejamību varētu interesēties pie pagastu pārvaldniekiem, un uz priekšdienām pavisam noteikti tiks izstrādāt arī kaut kādi jau konkrēti maršruti, lai ir tā, ka iedzīvotāji zina jau pa kādu maršrutu, teiksim, var nokļūt no Berģiem līdz Ulbrukai, vai no Garkalnas līdz Ulbrukai, vai no Vangažiem uz Ropažiem, vai no Ropažiem uz Ulbruku. Nu, respektīvi, ja iedzīvotājs mēs kaut kādā veidā vedam, tad tas ir jau tieši konkrēts maršruts, un iedzīvotājs zina, ka dodoties uz pasākumu, tik un tik minūtes vai stundas pirms pasākumu, autobus atradīsies konkrētajā pieturā. Kāds būtu jūsu novēlējums šai vasarai, Armand? Es novēlētu, lai būtu pietiekami slapja vasara, viss augtu un griestos, bet lai neviens nesalītu un lai lietus neizjauktu nevienu pasākumu. Paldies, Oļģert. Es savukārt novēlu visiem Ropažu novada iedzīvotājiem atrast to savu odziņu, savu pasākumu, kas tiešām priecēs sirdi. Zemenes. Arī zemenes, protams, jo tas ir vajadzīgs. Es domāju, ka mums ir pietiekami plašs piedāvājums spektrs. Nākamais gads mums ir, mēs sagaidīsim Ropažu pagastam 820. Un es ceru, ka šajā zīmē būs arī ļoti daudz arī aktivitātes. Un es ceru, ka mēs visi varēsim tikties kādā no lielajiem mūsu Ropažu novada pasākumiem.
Paldies! Ja jums ir vēl kādi jautājumi, uz kuriem jūs gribētu rast atbildes, droši rakstiet uz mediju@ropaži.lv un mēs mēģināsim uz tiem atbildēt.